Latviešu sajietu organizatori Lielbritānijā, apvienība Bērzes strāzdi, nedēļas nogalē rīkoja latviešu sporta spēles. Vairāk nekā 100 latviešiem tā bija lieliski iespēja ne tikai apliecināt savu sportisko sagatavotību, bet arī satikties ar citiem Lielbritānijas latviešiem. Lai gan Anglijas laikapstākļu dalībnieks īpaši nelutināja, spēlēs piedalījās 9 komandas, kas cīkstējās par labāko godu gan futbolā un volejbolā, gan tautas bumbā un virvis vilkšanā un citos sporta veidos. Pēc 3 dienu mērošanās spēkiem izrādījās, ka stiprākie latvieši Lielbritānijā mīt Northamptonā un Kembridžā. Sporta spēles norisinājās latviešu īpašumā Straumēnos, elegantā 19. Gadsimta lauku muižā Anglijas vidienē. Lielākais internets portāls Lielbritānijā dzīvojošajiem latviešiem Anglo-Baltic News ziņo, ka latviešu sporta spēļu tradīciju var uzskatīt priedibinātu un organizatori sola tikšanos arī nākamgad.